Šanti, esiet sveicināti kārtējā pranajāmas mākslas video laidienā. Un šoreiz mēs apgūsim arī vienu interesantu īpašu pranajāmas tehniku. Tehnika, kas vairāk ir domāta plaušu kapacitātes stiprināšanai, jeb tehnika, kas mums palīdzēs iemācīties, ieelpot mazliet dziļāk, ieelpot mazliet vairāk gaisa, uzņemt vairāk skābekli un prānu. Ja, praksi sauc viloma pranajama. Viloma nozīmē pretējs. Ja. Doma šim nosaukumam ir tāda, ka šeit mēs elposim pilnīgi pretēji tam, kā mēs elpojam ikdienā. Kā jūs elpojat šobrīd? Kā jūs šobrīd elpojat? Pavērojiet. Ja. Elpa ir plūstoša, ritmiski. Jūs ieelpojat un izelpojat. Ja. Viss notiek dabiski, plūstoši. Ielpa un izelpa. Ja. Es ar roku rādu apmēram, kā šī elpa izskatās. Ieelpu uz augšu, izelpu uz leju. Bet šajā tehnikā mēs ieelpas sadalīsim. Mēs mazliet ieelposim, iepauzēsim, vēl mazliet ieelposim, vēl mazliet iepauzēsim un vēl mazliet ieelposim un tikai tādi izelposim visu vienā plūstošā garā izelpā. Ja? Tad vēl mēs varētu šo tehniku saukt par sadalīto ieelpu, jeb sadalīto elpošanu, jo tas pats attiecās arī uz izelpu. Bet sāksim ar vienkāršāko, sāksim ar ieelpas sadalīšanu, lai jūs varat apjaust savu plaušu kapacitāti un ieelpot vairāk. Ja? Kaut kādā ziņā sanāks mazliet neparasti. Ja parasti ieelpai seko izelpa, tad mums ieelpai sekos vēl viena ieelpa un vēl viena ieelpa. Ja? Bet šeit jāņem tālāk ir iztēle, jeb vizualizācija. Ja? Tad divi varianti, ko es jums piedāvāju, lai šī tehnika jums vieglāk padotos un jūs gūstat efektu, ko šī prakse dod. Ja, pirmais ir, es ar roku vēlreiz rādu, kā jūs elpojat. Ja, pieņemsim, ka mums šeit ir plaušas. Plaušām ir 3 daivas, apakšējā daiva, vidējā daiva un augšējā daiva. Ja, un ar ieelpu mēs šīs 3 daivas piepildām. Un ar izelpu iztukšojam. Tik tālu skaidrs, pareizi. Šajā praksē mēs atsevišķi katru daivu piepildīsim ar atsevišķu ieelpu. Tad mazliet ieelpojam. Apakšējā daiva pilna, turpinam ieelpu, vidējā daiva piepildīta. Un ar trešo pēdējo mēs piepildam gan trešo daivu, gan visas plaušas kopā. Ja? Ir sajūta, ka jūsu plaušas ir pilnas, kā tāds balons, un jūs varat sākt izelpu. Izelpu mēs nesadalām. Viena gara plūstoša izelpa. Ja? Un atkal ieelpa, pauze, ieelpa, pauze, ieelpa. Un izelpa. Ja? Šāda arī ir tehnikas pirmā daļa. Es ceru, ka ir saprotams. Vēl mēs mūsu pranajāmas nodarbību grupā šo tehniku mēdzam saukt par slitkalniņa elpu. Kāpēc slitkalniņa elpa? Ja? Tepat bildē jūs arī varat redzēt, kāpēc slitkalniņa elpa. Ja? Šeit mēs atkal varam izmantot mazliet citu vizualizāciju. Mēs iztēlojamies, ka ieelpā mēs ejam uz augšu, pie pauzes mēs ejam sāniski, ja? Veidojot tādu tā kā trepīti. Kā ieelpa uz augšu, punktiņš uz aizturu iet uz sāniem. Ja, veidojās 3 trepītes un izelpa ir šļūciens no kalniņa, no slitkalniņa. Ja. Mazliet pieliekam tādu bērnišķīgu rotaļīgumu, lai mums šīs pranajamas nerada grūtības un saspringumu, bet lai mēs varam viņām pieiet radoši un viegli. Un tas arī ir viens ļoti svarīgs noteikums. Ja, pranajamām pieiet radoši un viegli. Ja. Un šī iztēle vizualizācija jums noteikti palīdzēs. Ja? Es ceru, ka ir saprotams. Ja jums ir jautājumi, tad jums ir jānāk uz nodarbībām, kur jūs varat gan praktizēt, gan uzdot jautājumus un saprast visu, lai ir skaidrs un jūs varat praktizēt un gūt labumu, ko šīs pranajāmas jums dod. Tagad es piedāvāju mazu sesiju, pāris minūšu garumā. Mēs papraktizēsim šo slitkalniņa elpu. Ko jūs sakiet? Ja jūs esat gatavi, lūdzu palieciet un iekārtoties pozā, asanā, apsēžaties mierīgi kādu brīdi. Pavērojiet ķermeni, mums šobrīd nav laiks, pēc mēs uzreiz pieiesim pie prakses, to jūs varat darīt pirms, ja uzlikt uz pauzes video un mazliet noskaņoties. Un sāksim ar to, ka mēs pāris 3-4 ieelpas un izelpas pavērosim ar aizvērtām acīm. Viena ieelpa dabiska, otra izelpa dabiska. Ja, mēģiniet sajust plaušu kustību, kā tās izplešās, saraujās. Elpojiet dabiski, varbūt mazliet padziļināti. Pareizi būtu elpot mazliet padziļināti šobrīd.
Un pēc nākamās izelpas, pieņemsim, ka jūs izelpojat visu, svarīgi izelpot visu, tukšu, mazliet ievilkt vēderu, mazliet aizturēt gaisu un sākam. Ielpa, pauze, ielpa, pauze, ielpa, pauze un izelpa. Viena šļūcoša gara izelpa. Atkal sākam uzmanību plauša leisdaļā, ielpa, uz vēderu, uzmanības krūšu vidu, otra ielpa, un uzmanība šeit augšējā krūšu daļa, kakla apvidus, trešā ielpa. Pilnas plaušas, sekundi 2 iepauzējam un izelpojam. Visu līdz galam šļūcoši, plūstoši vienā garā slaidā izelpā. Un atkal ielpa ar vēderu, otra ielpa ar krūšu vidusdaļu, trešā ielpa ar krūšu augšdaļu, ar kakla apvidu. Ja ķermenis mazliet arī ies uz priekšu, plaušas izplatīsies, pilnas plaušas un izelpojam. Un vēl viens piegājiens. Ielpa, ielpa ar krūšu vidusdaļu un trešā ielpa ar kaklu. Aizturam un izelpojam. Un vēl viens piegājiens. Ielpa ar vēderu, ielpa ar krūšu daļu, ielpa ar kakla daļu. Pilnas plaušas, tūlīt uzsprāgs tāda sajūta, nebaidieties, plaušas nevar uzsprāgt un izelpa. Un uztaisiet vēl 1 vai 2 piegājienus savā ritmā. Relaksēt, nesasprindzinieties, mierīgi, ar vieglumu un ar pārliecību. Praksa jums ļoti noderēs, praksa jūs nomierinās un cels jūsu plaušu kapacitāti. Ja? Uztaisam vēl 1 piegājienu. Jums, kas tiešām neskaidrs un jūs negribat nākt uz mūsu nodarbībām, varat YouTube atstāt komentāru vai jautājumu, mēģināšu atbildēt. Un pēc nākamās izelpas palieciet ar acīm ciet, mazliet pasēžiet. Ja, ideālā gadījumā jums šī praksa jāpraktizē vismaz 5 minūtes, lai jūs jūtam rezultātu gūtu. Pagaidām mēs mācāmies tikai tehniku. Protams, praktizēt pranajāmas ir vislabāk kopā zinoša skolotāja klātbūtnē, kas var jums dot padomu, pamācīt, piekoriģēt, atbildēt uz jūsu neskaidriem jautājumiem. Ja, kamēr jūs atpūšaties, atalpojaties, ja, tad, kā jau teicu, šī praksa jums palīdzēs iemācīties elpot dziļāk, uzņemt vairāk gaisa, vairāk enerģijas, vairāk miera. Un šai praksē ir vēl 2. un 3. daļa. To mēs šoreiz neapgūsim, tikai izstāstīšu. Tieši tādā pat veidā jūs varat sadalīt arī izelpas. Ielpa dabiska, izelpa no augšas, no vidusdaļas un no leisdaļas. Ja? Izelpa tikai tiek sadalīta 3 daļās. Atkal svarīgi, ka jūs ar uzmanību esat noteiktā ķermeņa vietā. Ja? Tas jums palīdzēs, ja, šo efektu pastiprināt. Ja? Savādāk jums pietrūks gaisa vienkārši 2. vai 3. izelpai vai ielpai. Ja, pārvietojoties 3 punkti: vēders, krūškurvis, kakls. Ja. Tad arī izelpu varam sadalīt. Ja, šeit atkal svarīgi, ka jūs pēdējā izelpā izelpojat visu. Ja 3. izelpas daļā izelpojat visu gaisu un ievelkat vēderu nedaudz, lai varat sākt jaunu ielpu. Ja, tad tieši tādā pat veidā mēs varam arī dalīt izelpas. Un 3. piegājienā mēs abas tehnikas apvienojam, kad ielpa ir sadalīta un izelpa ir sadalīta. Ja, ielpa sadalīta un izelpa ir sadalīta. Ja. Darbs ar elpu, darbs ar jūsu plaušu kapacitātes stiprināšanu. Citiem vārdiem sakot, jūs iemācīsieties un lēnām padarīsiet to par savu instinktu elpot dziļāk. Ja tas notiks, jūsu dzīvē notiks fantastiskas izmaiņas. Ticiet man, tas tā notiek. Visu gaišu, uz tikšanos kādā citā video. Om Šanti!